var jums gan noderēs. Tiešām pārsteigums. Nekārtīts. Patīk, ja? Ļoti labi. Patīk jums pārsteigums. Ļoti jauki. Super! Negaidīt tādu. Ilgi nesapratu, ko grib man pasniegt. Es patiešām esmu pārsteigts, jo Pūre ir lielisks ražotājs un vietējais Latvijas, tā kā, ja mūsu klubam sadarbība, tad viss būs baigi labi. Negaidījums, bet laik patīkams. Ļoti patīk. Negaidījums. Jā. Man ļoti patīk ievarījums. Man ir kiršu, jā? Jā. Mums mīļākais. Mīļākais? Jā. Zasmaisi. Droši vien no rīta pie kādas auzu pārs pa putras, vai man nav putras. Droši vien bija maizējumi papūtā, vai man nav putiņai galvā. Vienkārši, nu, pie tējas, pie kaut kā, pie pankūkām un tā tālāk, rūkastīs. Ar putru, ar pankūkām, ar saldējumu, ar labu noskaņojumu. Jā, zapratēju. Saimniecībā viss droši vien tad, kad meita atbrauks no Rīgas vai sieva, bet biežāk gan meita pankūks uzceps. Kā veselīgi galvenais ziemā, lai veselīgot un tālāk. Mējā, arī pankūka pankūkā. Mājas ar teju? Mājas, jā. Ar teju tur maizi, maizi. Ar pankūkā. Pankūkā noteikti. Vai ir vēl citi varianti?